Atzīmējot starptautisko ūdens dienu, šodien Latvijā notikuši vairāki pasākumi, lai aicinātu sabiedrību atbildīgi izturēties pret šo dabas resursu. Iepazīt ūdens lomu cilvēku ikdienā un arī pētīt Rēzeknes upes ūdens kvalitāti kopā ar dabas izglītības centra Rāzna pārstāvjiem devās arī Rēzeknes mazpulcēni. Ūdens dienas pasākumu gaitā mazpulcēni un dabas izglītības centra pārstāvji noteica Rēzeknes upes ūdens kvalitāti. Tā kā Rēzeknes upes straumes ātrums pavasara palu laikā ir liels, ūdens dienas dalībniekiem neizdevās notvert ūdenī dzīvojošos kukainīšus. Tomēr ar dažādu speciālu instrumentu palīdzību tika vērota ūdens smarža un krāsa. Atradām arī vienu cauruli, kuru plūst nu, tādi atšķētīti notekūdeņi. Bērni visu saprata, ka nu, smako nepatīkami. Pastaigājoties gar Rēzeknes pilsētas upi, bērni ieklausījās arī ūdens radītajās skaņās, piedalījās mācību stundā ūdens un ilgtspējīga attīstība, kā arī iesaistījās aktivitātēs un salīdzināja dažādās upes vietās iegūtos ūdens paraugus. Kāds ir tev rociņās šobrīd tas ūdens? Nu, tās kā tīrs, bet tur drusku ir kaut kas tās drusku dzeltenīgs. Kā novērtējot kvalitāti, ir laba Rēzeknes upe? Tāda. Nu, ja cilvēki nebūtu viņu nedaudz tā kā piesārņojusi, būtu ļoti laba un tīra. Starptautiskās ūdens dienas laikā bērni un jaunieši praktiski veic pētījumus, tādējādi ne tikai nostiprinot zināšanas par ūdens nozīmi ikdienā, bet arī apzinoties draudus, kas ietekmē ūdens resursu izsīkšanu visā pasaulē. Arī upi ūdens dienā bērni uzlūko ar citām acīm, uzsver dabas izglītības centra Rāzna vadītāja Regīna Indrike. Bieži mēs domājam, ka upe ir tikai kaut kas tāds, kas plūst no viena gala līdz otram, bet izrādās, ka tur saplūst vesela virkne strautiņu, arī dažādu cauruļu izvadu, kuros nāk notekūdeņi vai vēl lietus ūdeņi. Pasākuma noslēgumā tika izspēlēta vides izziņas imitācijas spēle upes tīrīšana. Tās laikā komandas uzdevums ir izglābt zivis, attīrot upi no atkritumiem. Bet jau 26. martā ūdens dienas pasākumu ietvaros pārgājienā pie Ežezera dosies Andzeļu pamatskolas skolēni. Ausmas Prukte, Jānis Jurčenko, Latgales reģionālā televīzija.